pārstāvu kanoja centru Bieveri. Nodarbojamies ar laivu nomu Kurzemes reģionā. Piedāvājam turistiem, aktīvās atpūtas cienītājiem laivu nobraucienus pa Kurzemes upēm, teiksim, kā Venta, Bārta, Abava, Cieceri. Izstrādājam arī cits maršruts. Ja cilvēkiem ir interese, mēs piegādājam laivas viņu izvēlētajā maršrutā. Varbūt atšķiramies ar to, ka mēs dodam uz nomu savus ražotās laivas. Laivas ir vairāk kā 30 gadu tirgu jau. Ir ļoti daudz laivu nomas jau Latvijā, ar kuriem mums ir sadarbība veiksmīgi izveidojusies. Piegādājam laivas cilvēkiem pie starta vietas, aizvedam finišu vietā. Piedāvājam cilvēkiem arī transporta pakalpojumus, piemēram, ja kāds ir jāpārved, mums ir apsargāts stāvlaukums, kur klienti ir atstāti savas automašīnas uz nobraucienu brīdi. Ir viss nepieciešamais inventārs laivošanai. Nu, naudas summa mazliet ir atkarīga no tā, cik daudz laivas tiek pievests, kāds maršruts ir, bet no orientējoši divu dienu maršruts mums maksā ap 25 latiem. Visiem potenciālajiem klientiem, kur vēlās izbaudīt laivu nomu Kurzemes pusē, meklējiet mūsu kanoja centra mājaslapā www.kanojacentrs.lv. Vai zvaniet pa tālruni 26 11 69 33 un tiekamies nobraucienos.